wasn't going to be used, and it's kind of stuff that seemed to think I was going to be really impeded at the time. Man skatoties arī, kā viņš attīstās tās valstīs. Šī sadaļa, kas ir cenšos arī piegādāt un iepriekš jau pirms tādu veikto vēstures skaits ir stipri pieaug un ieskatās, ka tā dinamika nākotnē mēs nevaram atpūt no tām tendencēm. Es atzīstu to, jā, vidējais pieaugums 30% atsevišķiem un ir pat vairāk pa 50, kā ir šeit vienkārši vēsturi. Par presis piegāda to, ka tad ir gada beigas un cilvēki sāks investēties par apmanēšanas un piegādas iespējām. Ko Latvijas pasaka var solīt un nākošo gadu? Jā, solīt, ka tā kā ir par vienu, bet to izpildīt, bet runāt ar tās spēlētiem. Tas nav regulētā pārzinīt, tā ir mūsu līguma teicības rīdaļā. Mēs viņi teikt, ka pasaka ir paaugstinājis tajās arī šajā sadaļā, ņemot vērā to, kā pasaka piegādas Just a
klienta apkalpošanas šo te modeļu modulīšanu atsevišķā uzņēmumā un papildināt viņu to pakalpojumu klāstu ar finanšu pakalpojumiem. Mēs zaudējums ir tas vienīgais ceļš, mūsuprāt, kā mēs varam izpildīt divas lietas, labāk pieejamību nodaļu skaitu un otrkārt nodrošināt saviem darbiniekiem stabilu darbu tajā darbvietās, ko viņi jau šodien ir neapšaubām. Katrs nodaļas slēgšana nav tikai jūs pieejas punkti slēgšana pastam, tā ir arī mūsu darbinība darbinošana, man tā ir mēs negribētu ar tādu procesu. Jā, nu tad gaidīs no piektdienā un tad mēs kaut regulēšanas komisijas lēmumu jūs tagad jautājumā. Jā, paldies, ka mums tad ir bijām aicināšanā piektdienā un tad mēs kaut kā. Thank you.